Laiks skrien un joņo vējas pārniem. Vēl septembrī, 1. septembrī bija mana pirmā darba vieta šeit, tā ļoti zīmīgi, zinību dienā, un mana pirmā darba vieta, un jā, tad es arī tā teikt uzsāku šo te savu, gribētos teikt, jauno izaicinājumu, jā. Iepriekšējā darba sfēra vairāk saistījās ar kultūru, ar jauniešiem, kur arī bija pavadīts krietnis laiks, strādājot Kalsnavas pagasta pārvaldē, vadot jauniešu centru un iesaistoties kultūras aktivitātēs, kā kultūras darba metodiķim. Tie bija tādi lauciņi, kas bija vairāk radoši, patiešām tur tā vairāk ārpus rāmja gribētos teikt visu laiku, mēs tā teikt kāpām ārpus tās komforta zonas, vismaz ar jauniešiem noteikti. Un tad Kalsnavas arborētums, šeit esošo sakārtoto teritoriju, nu, tā ir tāda, manuprāt, tāda formālāka, nopietnāka vide, ja tā varētu teikt. Protams, šeit ir arī darbs ar cilvēkiem, ar turistiem tātad, un arī ar bērniem un jauniešiem, piedāvājot dažādas vides izglītības programmas. Bet tomēr, manuprāt, jā, tas ir tāds varbūt bišķi tāds rāmētāks lauciņš, bet šajā laikā es tomēr mēģinu savus kolēģus varbūt bišķi pavilkt ārpus tā rāmja, un es jūtu, ka man tas izdodās, un es redzu, ka jā, man pašam arī sāk iepatikties šī vieta, un šis tas sevis pieņemtais izaicinājums, jo man liekas, ka dzīve nestāv uz vietas, un dzīvē vajag teikt jā izaicinājumiem, jo mēs ļoti ātri, man liekas, varam iet tādā rutīnā, mēs ļoti ātri varam iet tādā atslābumā un tādā vienkārši patikātajā savā konkrētajā vietā, bet pārmaiņas dzīvē tomēr iedot tādu jaunu dvesmu, jaunu krāsu un pārmaiņas patiešām vajag. Jā. Tas mans uzdevums ir būt cilvēkos, jā, daudz plānot, menedžēt, skatīt, ko mēs varam uzlabot, lai tie turisti gribētu pie mums atbraukt. Jo gribētos teikt tā, ka nu, turisti īstenību, sakot, tā ir tāda izvēlīga auditorija, manuprāt, jo viņu vajag prast pārsteigt, viņam vajag prast piedāvāt kaut ko un katru gadu kaut ko jaunu piedāvāt, jo katru gadu uz vienu un to pašu es šaubos, ka kādi būs interesēts braukti. Un tas bija arī tas mans, kāpēc es varbūt nācu šajā te lauciņā iekšā, jo es redzēju, ka darborētums darbojās, redzēju, ka viņi darbojās ļoti labi, bet es sapratu, ka arī es ar kaut kādu savu pienesumu, ar tādu patiešām kārtīgu Kalsnaviešu skatījumu arī varu būt noderīgs un piederīgs tātad viņiem. Kalsnavas arborētums, vispār sākotnēji, kad šī teritorija tika veidota, viņa vispār tika veidota kā zinātniska teritorija, tātad mēs Madonas novads atrodamies Vidzemes centrā, un šeit tie klimatiski apstākļi ļoti dažādi, un gribētos teikt par diezgan skarbi, jo ziemas mums ir tādas bargas un ar lielu salu, labi, šobrīd mēs to varbūt tā neredzam, bet vasaras arī pie mums ir pietiekoši siltas un karstas, un sākotnēji šī vieta bija kā zinātniskās izpētes vieta, kur attiecīgi tātad šeit zinātnieki stādīja kokus un skatījās, kā viņi var ieaugt šajos klimatiskajos apstākļos. Un ja viņi auga šeit pie mums, Kalsnavas arborētumā, tad bija pārliecība, ka viņi augs arī jebkurā citā vietā Latvijā. Un ejot laikam, cilvēkiem radās arvien lielāka interese par šo te vietu. Viņi gribēja braukt un skatīties un redzēt arī dzīvē, tātad, kas šeit notiekās. Un tad arī tika tā teikt pieņemt lēmumus, kad arborētumam ir jākļūst kā tūrisma apskates objektam. Arborētums tā ir arī vieta, kur noteikti šobrīd daudz dažādi tematiskie pasākumi, kas ir novadā un es pat gribētu teikt Latvijā ievērojami. Tāds mans lielais pasākums, kurā es uzreiz ielicu iekšā un iesaistījos un ar savu tādu skatījumu, tā teikt, nesu savu artavu, bija Raganas Lotaballa, kas ir tāds nakts pasākums, kur arborētumā salido dažādi mošķi, galvenokārt raganas, tātad un ļaujas tādām izpriecām un vienkārši man liekas aizmirst to ikdienas rutīnu un pilnīgi atslābinās un bauda kompāniju un labu pasākumu un kultūras programmu. Un tad, kad es nācu strādāt un tad, kad man bija darba intervija, es tā ļoti, ļoti, ļoti daudz domāju. Es domāju tieši caur sevi, tā kā caur pieņemsim sevi un saviem draugiem, kāpēc mēs varētu gribēt atbraukt uz arborētumu, vai ne, jo
Stāj godīgi, es domāju, ka, piemēram, manā draugu lokā, manā vienotas lokā, tā interese nav tik liela varbūt par dārzu kultūrām, vai ne? Bet tad ir jādomā kaut kāds produkts, ko viņiem piedāvāt, ko viņi attiecīgi savu dārzu, varbūt tā ir kaut kāda spēle, aktivitāte. Man liekas, ja mēs sakam, nu, ka mēs tagad iesim ekskursijā, mēs tagad tur to un to uzzināsim, man liekas, tādēļ manai vecuma kategorija, tas būtu sevišķi interesētas, jādomā kaut kāds pilnīgi inovatīvs jauns veids, kā to integrēt, šo arī izzinot šo procesu. Un to mēs arī šobrīd darām un to mēs arī šobrīd domājam, kā tieši piesaistīt arī draugu kompānijas, ģimenes, lai viņas šeit brauc brīvdienās, lai viņas grib atpūsties, lai viņām šeit ir ko darīt. Un varbūt, lai jā, viņas arī grib atgriezties pie mums. Laikam dzīvē pārāk liels eksperimentētājs. Un tāds iespēju meklētājs un tā, bet šobrīd, jā, šobrīd es patiešām esmu redzu šeit, jo šis lauciņš, kas ir tūrisms, viņš ir ļoti plašs. Viņš ir ļoti plašs, tur ir ko rakt. Un tāpēc šajā laikā esmu paspējis būt arī apbraukāt citus tūrisma objektus, iedvesmojoties. Es esmu bijis startotiskajās tūrisma izstādēs, arī vietējās tūrisma izstādēs uzzināt un iedzēt. Un kamēr es redzu, kad man šeit ir patiešām potenciāls iet ar kaut kādu savu artavu darīt un ieguldīt, tikmēr es noteikti sevi redzu šeit. Tevi atpazīst tieši dēļ darbošanās kopā ar jauniešiem. Tu esi saņēmis arī vairākas Madonas nauda balvas un Izglītības un zinātnes ministrijas balvu. Cik nozīmīgs laiks tas bija tavā dzīvē? Jā, jaunatļa darba bija tas, kurā es iegāju, man liekas, 14. Gadā. Sākot strādāt Kalsnos bērnu un jauniešu iniciatīvu centrā UPS. Un tas ceļš, kas mani veda pie jaunatnes darba, bija agrākās manas kā jaunieša brīvprātīgās darba gaitas, kur es kaut kādā ziņā tiku pamanīts, ievērots. Un tad, kad mani uzrunāja startēt tajā konkursā, kas bija par jaunatnes darbinieka vakanci, tā bija vasara, kad es biju tieši beidzis vidusskolu. Es biju ieguvis interjera dizaina specialitāti. Un es saprotu, ka tas man neinteresē, ka tas man nepatīk un tā. Un es teicu, jā, kad es esmu gatavs pieņemt to izaicinājumu, iet un mēģināt un kandidēt. Protams, pēc tādas, varbūt tādas pareizās lietu secības, man bija noteikti jāiet tālāk uz augstskolu, uzreiz pēc vidusskolas un tā. Bet es sapratu, ka augstskola tas ir viens, bet man ir iespēja iet to dzīves skolas ceļu. Un man liekas, ka tas pienesums no tās dzīves skolas ceļa ir daudz lielāks. Un tad es teicu, jā, esam izaicinājumam. Un uzsāku šīs savas kā jaunatļa darbinieka gaitas Kalsnavā. Darbs ar jauniešiem, tas ir tāds, man gribētu teikt, darbs bez robežām. Mēs neskaitam darba stundas, mēs neskaitam brīvdienas, sestdienas un svētdienas. Vienkārši ejam un daram. Un tad, ja tu vēl redzi to atgriezinisko saiti, ka tas jaunietis no kaut kādām tavām darbībām varbūt aug kā personība. Viņš varbūt ir bijis bikls un kautrīgs un nav varējis iziet publikas priekšā, pateikot vienu teikumu. Un tas, ka tu redzi, ka viņš iziet, pieņemsim, auditorijas priekšā, tur kaut vai pasaka vienu teikumu atklājot konferenci, tas, man liekas, tev jau kā jaunas darbiniekam iedot tādu lielāku dzinu lietu un to savu darbu darīt vēl labāk un vēl labāk. Un jaunatnes joma jāpriekš manīm, tie ir bijuši vērtīgi gadi. Un esmu pateicīgs tiem visiem cilvēkiem, kas man ir bijusi apkārt un kas man vēl joprojām ir apkārt, jo man liekas, kad ir svarīgi tie cilvēki, kas mums ir apkārt, un manā dzīvē man kaut kā ir baigi paveicies ar tiem cilvēkiem, kas ir bagātinājuši mani, un es no viņiem visiem esmu kaut ko paņēmis, varbūt arī viņiem esmu kaut ko spējis dot, un paudze ir mainījusies. Ja es teiktu, ka paudze nav mainījusies, tad es melotu, man liekas, šobrīd, bet paudze patiešām ir mainījusies, un es nezinu, mēs varam teikt sliktā vai labā nozīmē, uz augšu vai uz leju vai ne, bet man liekas, ka tas ir gluži kā ar laiku iet uz priekšu un arī kaut kādai izglītības sistēmai un visam, man liekas, dažādām jomām ir jāiet laikam līdzi un tāpatām arī darbam ar jauniešiem un arī skolas sistēmai, viņai ir jāiet līdzi un viņai ir jāspēj izsekot līdzi šim te mainīgajiem jaunietim.
Un, es domāju, pareizā pieeja darbā ar jauniešiem arī veido tātad šos te pareizos jauniešus. Tas, ko jaunietim vajag, viņam vajag vienkārši sarunu aprunāties un viņu uzklausīt un varbūt dot viņam šo te kaut kādu manu pievienoto vērtību. Un vienkārši tik saprastam, jo man liekas, ka jaunieti šajā te mūsdienu tik ļoti trauksmēnajā laikmetā, kad mums ir tik daudz dažādu iespēju, kad viņi bieži vien apjūk kaut kādās savās iespējās un viņi izmanto šīs te gan pozitīvās, gan arī negatīvās iespējas, ko dzīve viņiem sniedz. Un tad tīri tas mūsu uzdevums kā pieaugušajiem, ja tā var teikt, ja. Es īsti mūsu sevi vēl par vienaudz jauniešiem, patiešām es esmu vēl jaunietis. Un tad tevi vienkārši, tā teikt, dot to savu plecu atbalstu un tad noteikti, man liekas, brīnuma lietas, jo jauniešos ir spēks. Un ja saka, ka jaunieši ir mūsu rītdiena, tad nē, jaunieši ir mūsu šodiena. Ja mēs katrs varētu tā iet un savu darbu darīt ar tādu beznosacījumu mīlestību, varbūt aizmirstot kaut kādas citas lietas, tad man liekas, ka šī zeme plauktu un zeltu. Nu tā. Es arī deputāts. Tad kas ir iemesls tam, ka jauns cilvēks iet politikā, jo nu, mūsdienās par politiķiem nav noteikti tās labākās atsauksmes? Mhm, noteikti. Šī te politiskā, man liekas, ka man vispār ir tik daudz šo te pušu, kad bieži vien varbūt pats jau sajūku, kur es tagad esmu, kas ko kā, bet nē, nu, man liekam patīk būt kustībā, man patīk būt tādā mūžīgā skrējienā, Jo tas es jūtu, ka tas, nu jā, kas pilnveido mani, kad es gūstu no tā kaut ko, un šī te mana politiskā pusē, es ļoti Madonas novada domē, šajā laikā, kas ir jau gan drīz, man liekas, kaut kas divi ar pusgadi, varbūt bišķi vairāk, nu tas mani kā personība ir ļoti bagātinājis, ļoti stiprinājis, tās manas jomas, par kurām varbūt es vairāk varu iestāties, tā ir kultūra, tā ir jaunatne, tā arī šobrīd ir sociālā joma, kurā es darbojos, un tā ir izglītības joma. Un tās ir jomas, kuras es varbūt arī vairāk saprotu, kuras varbūt arī vairāk varu pastāvēt ar kaut kādu savu viedokli un savām idejām. Jā, tas ir liels izaicinājums. Atceros, ka man bija pirmo reizi domas sēdē, kad es kaut ko pateicu savu pirmo teikumu, un es jutos kā tāds liels varonis, kad tu nospied to pogu un tādu drebošu sirdi, tu kaut ko pasaki. Jo tas patiešām varbūt tas tā ir bišķi kuriozi, bet man tas bija liels izaicinājums, jo tu sēdi tādu ļoti tādi nopietni runasvīri ar lielu domes darba vispārībā pieredzi, vai ne? Un tad varbūt bieži vien tevi kā jaunu tādu it kā zaļu gurķi varbūt arī tā arī uztver, bet nē, es redzu, ka es ar savu viedokli arī varbūt vērtīgs un nozīmīgs resurs, nu tā teikt, domes darbā. Es esmu laikam viens no jaunākajiem domes deputātiem, kas ir bijis Madonas novada vēsturē. Un jā, tas tāds sasniegums man pašam prieks sevīm īstenībā. Thank you.
gribas savu ikdienu piepildīt ar kaut kādu saturu, jo nevelti ir teiciens, ka katra diena var būt mums pēdējā, vai ne? Un mēs nezinām, kas būs ar mums rītdien. Un tāpēc es domāju, ka mums ir jāizmanto tas laiks šeit un tagad, tas, ko mēs varam darīt, jo es varu vienkārši nosēdēt mājās pie televizora, skatoties raidījumus un tur sūkstoties par to, cik šitai valstī viss ir slikti. bet es to nedaru. Es to nedaru un man apkārt daudz to dara, un tam es varbūt par to padiskutējam. Bet jā, es cenšos savu ikdienu aizpildīt ar kaut kādiem hobijiem. Un jā, viens no tādiem maniem hobijiem, sirds hobijiem, tās ir tautudejas, dejojot tautudejas jau no pamatskolas. Un jauniešu deju kolektīvs Kalsnava, nu, tas ir kaut kas tāds, kas nav izskaidrojums. Es teikšu, ka tā ir tāda maza ģimene, kur mēs sanākam piekdienās, sestdienās kopā, kur mēs smagi svīstam, lai mēs izskatītos labi uz skatuves, bet mēs arī lieliski pavadam laiku, mēs pasmējamies, mēs arī varbūt šeit tad pastrīdamies par kaut kādām organizatoriskām lietām, bet tā ir gluži kā ģimenē, tas tā piedienās. Un es vienmēr prieku skatos uz mūsu kolektīvu, ka tās mūsu kopējās kvalitātes ir augušas, un mēs patiešām, nu, mums nav svarīgi tikai pavadīt labi laiku, mums svarīgi arī labi izstīties uz skatuves. Un ja mēs, protams, cilvēkiem iedot tādas pozitīvas emocijas, ja viņi no mūsu prieka, ja viņi pasmēja, tad es domāju, ka mēs esam sasniegusi to savu rezultātu. Tāds emocionālais pacēlums, ko mēs varam iegūt, man liekas, dejojot, dziedot, man liekas, tas ir ļoti, ļoti neatsvarams. Un es arī visiem saviem draugiem, es viņus mudinu, es viņiem saku, ejat, dejojat, dziedat vai kaut ko citu darat, jo, nu, bez tautas dejām es... Jā, es pa vakariem eju arī paskriet, izvērdināt galvu. Man liekas, ka ļoti svarīgs arī šis laiks sev, jo ikdienā esot cilvēkos, tu patērēji ļoti daudz enerģijas, ļoti daudz enerģijas. Un tad ir svarīgs tā, tad jā, kad laiks sev, ka tu izeji ārā, ieliec austiņas, noskrien savus 5 kilometrus, un tad tu tā teikt, esi pavadījis pilnvērtīgi dienu. Jo man ļoti daudz draugi teica, nu kā tā, tagad beidz vidusskolu, Rīga, lielās iespējas, viss, kāpēc tu tā kā nepaliec Rīgā neveidot savu nākotni, bet es jau zināju, ka mana vieta laikam ir patiešām lauka teritorija. Es sevi patiešām uzskatu par Kalsnavas patriotu, par Madonas Norda patriotu. Es sekoju līdz tām aktualitātēm, es priecājos par visām norisēm, kas šeit notiek. Un īstenībā sakot, man liekas, ka lauki tā ir lielāka iespēja, lai tevi pamanītu. Jo Rīgas tādā burzmā mēs tur skrienam, jožam, un tur ir tik daudz dažādu, varbūt, spiltu personību un viss pārējais. Un tur varbūt tādā darba tirgu tevi ir grūtāk izlausties, bet lauki, man liekas, ka šeit sevi pierādīt ir, neteikšu, ka daudz vieglāk, bet varbūt tā daudz iespējamāk un reālāk. Un jā, un es neteikšu, ka laukos nav tā kā darba spēka potenciāla, kad šeit nav,
ka šeit nav dažādu radošu un gudru zinošu cilvēku. Šeit tādu ir ļoti, ļoti, ļoti daudz. Un es šajā laikā ļoti daudz no viņiem esmu iepazinis, un viņi man šobrīd ir labi draugi, labi sadarbības partneri. Un laukos var patiešām, man liekas, darīt lielas lietas. Es esmu vienmēr tā domājis, ka man liekas, ka nākotnē es gribu būt pats sev priekšnieks. kad esmu tā domājis, ka man gribētos radīt kaut ko savu, radīt kaut ko savu, ar ko es varu būt vērtīgs, noderīgs sabiedrībai un varbūt vairāk sabiedrības daļai, kas ir jaunieši, pusaudži, bērni. Darbs ar jauniešiem, tātad darba sākums Kalsnavā, Kalsnavas bērnu jauniešu centrā, tās arī bija tādas pirmās tādas vadības pieredzes vadīt un iet ar šo te balto karogu pa priekšu jauniešiem un pavilkt viņus aiz sevīm. Un tad jau es sapratu, jā, kad es varu realizēt ar kaut kāds projektus, es varu rakstīt projektus, es varu realizēt nometnes, es varu realizēt projektus, kas man ir ļoti sirdītūs, var kāpt vēl augstāk, kur mēs izdarījām lielas lietas Kalsnavā. Un šis te domes darbs, šis te pagrieziens, tas arī ir tāds ļoti būtisks kāpiens. Un tas arī iedeva tādu spērienu, varbūt nezinu, kā lai to pasaka, tas uzlika lielu atbildību. Es pat dzīvi ejot un kustoties, es esmu tāds viens liels jā. Es tām iespējām, es pat laikam īsti neapdomāju, es vienmēr leču iekšā visos vilcienos, man garām traucošajos, ja man tiek piedāvāts vislabākais projekts, pie kura tu jebkad esi strādājis, esi tu pats. Un tas arī tāds ļoti zīmīgs, man liekas, citāts, ko vajadzētu, man liekas, piekāpie gultas katram jaunietim, kad tu jau esi tas savas personības veidotājs, tā sava projekta rakstītājs, un tas, kādu tu to projektu rakstīsi, šo savu dzīves ceļu veidosi, tāda tik spēcīga personība to arī pēcāk būsi. Es noteikti esmu laimīgs, es pat dzīvi vispārībā, man liekas, esmu laimīgs cilvēks, jo... Vienmēr arī draugi saka, ka tu, man liekas, gati vispār spējīt visā saskatīt kaut kādu to saules staru. Un es pat dzīvi tā arī virzos. Es patiešām arī tādā varbūt negācijā, varbūt es patiešām cenšos saskatīt šo pozitīvo pusi un virzīties laimīgs pa šo dzīves ceļu uz priekšu. Un tā teikt, es sevi ceram pavilkt arī tikpat laimīgus un smaidīgus cilvēkus. Un jo mēs būsim vairāk, jo, man liekas, mēs varēsim paveikt daudz lielākas lietas.